Re! Viss ēters ir te! Pagājušo sezonu, kas sākās 2020. Gada septembrī, bet noslēdzās 2021. Gada septembrī, Latvijas teātru videi mēdz dēvēt par force majeure, jeb ārkārtēju. Ņemot vērā šo situāciju, tradicionālā gada balvu teātrī Spēlmaņa nakts šogad būs neierasta. Sezonas nebija, paldies Dievam, ka teātris ir. Bet no turienes arī izriet šis diezgan neparastais nomināciju dalījums. 12 Latvijas profesionālie teātri katrs vērtējumam piedāvās 4 izrādes, no kurām žūrijas komisija atlasīs 12 nominantus. Nebūs vienas izrādes, viena režisora, viena aktiera, vienas aktrises, varbūt patiešām 5 aktieri, nevienas izrādes un tā tālāk. Un tā izvērtē to, tā kā tas būtu normāls sezonas kontekstā, kurā tomēr, teiksim, aktieri sacenšas savā starpā, kurš tad būs labākais īstenībā, tas nav iespējams. Tāpēc es teiktu, ka šī drīzāk ir nevis tāda sacensības sezona, bet sezona, kurā vienkārši mēs atzīmējam to, kas ir vislabākais, un droši vien arī priecājamies par to, ka mēs visi esam dzīvi. Nemainīgi šogad Spēlmaņa nakts norisē paliks balva par mūža ieguldījumu. To saņems komponists, kurš sarakstīs mūziku 58 izrādēm visos Latvijas teātros, Imants Kalniņš. Savukārt pati apbalvošanas ceremonija tradicionāli iecerēta 23. Novembrī Dailes teātrī. Un to veidos režisori Laura Groza un režisors, aktieris un scenārists Mārtiņš Meijers. Laika posms ir 12 mēneši un visi šie teātri 12 paši piedalās Spēlmaņa nakts kopējā veidošanā. Katram teātrim ir sava atbildība par sevi, uztaisīt materiālu, lai viņi varētu pastāstīt, kas tad šajā aizvadītajā gadā ir noticis un kas ir pats galvenais. Teātra gada balvas rīkotāji sola, ka neatkarīgi no epidemioloģiskās situācijas, ievērojot spēkā esošos drošības pasākumus, Spēlmaņa nakts apbalvošanas ceremonija Dailes teātrī notiks. Un to tiešraidē varēs vērot arī Latvijas televīzijā. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.